Martinam pēc mēneša paliks 10 gadi. Uz slidām tētis viņu mēģināja stutēt 3 gadu vecumā. Nepatika un jēgas nebija. Gadu vēlāk jau pavisam cita lieta. Tagad jau skolā Martins skatās pulkstenī, cik atlicis līdz treniņam. Puikām patīk. Dinamo hokeja skolā bargākais sots ir neļaut trenēties vai piedalīties spēlē. Šī tautas sporta stāsta mērķis ir likt aizdomāties mazo sportistu vecākiem. Sportot vajag, taču pārmēru noslogojot, mazajam cilvēkam var ļoti viegli nodarīt pāri. Strādājam ar to, lai puisi sānas bija viņam taisna, jā, lai viņam nebūtu mugura tāda, zin kā, skrivļonī tāda. Nu, vajag strādāt. Veselība, tas ir mums galvenais, bērni. Martina tētis Rodrigo Laviņš netuvu nav no tiem, kas vēlas izaudzināt čempionu, turklāt jo ātrāk, jo labāk. Viņam simpatizē skandināviskais, gan dzīves uztvere, gan metodes sportā. Foršāk trenēties, ka tētis skatās, vai tad grūtāk viss sanāk? Nu, trenēties foršāk, bet tikai spēles tad ir grūtāk. Jo viņš visu laiku man kaut ko tur saka, nu pieiet pie borta varbūt tur kaut ko. Divi Laviņi, viens mazāks, viens lielāks. Ejam uz Mugurkalnu veselības centru pārbaudīt, ko šis kaislīgais sporta veids dara ar veču mugurām. Ejam iekšā. Droši nāc šur. Fizioterapeitei Laimai Baronai nākas strādāt arī ar bērniem, kas apmeklē 8-9 treniņus nedēļā. Ir kļūda vecāku izpratnē, ja mēs domājam, ka bērns ir aktīvs, viņu vajag tikai sūtīt aktīvos treniņos, bet nē, tieši otrādi. Ja bērnam ir pārslodze un ja viņš ir katru dienu noslogots treniņos, viņam šī hiperaktivitāte pieaug. Apskatot abu Laviņu muguras, fizioterapeite secina, ka Rodrigo vairāk kā 30 gadu laikā pratis slodzi līdzsvarot. Taču Martinam, tāpat kā vairums mazo hokejistu, tenisistu vai floorbolistu, jātrenējas gudrāk nekā līdz šim. Jāstrādā ir uz muskuļiem, lai attīstītu muskuļus, bet nedrīkst spiest uz to, kad jāuzlabo muskuļu spēks un jāpieaudzē muskuļu masa. Tā ir kļūdīga doma, šādā vecumā ir īpaši. Viņam ir daudz spēles, kas man ļoti nepatīk. Nu, piemēram, jā, es cenšos viņu pats vēst uz viegatlētiku, piemēram, tur, nu, cik bieži sanāk, nu, reizi vai divreizi nedēļā. Tad kaut kādi, nu, es saku, trīs reizi vai četreiz maksimāli es uzlēdu. Es vairāk nemaz, nu, es arī neieteiktu nevienam to darīt. Rodrigo citē vienu no savām hokeja autoritātēm – treneri Harī Vītoliņu senioru. Pagaidām viņi ir puikas, kas trenējas hokejā. Par hokejistiem viņus varēs saukt ātrākais pēc gadiem 5. Un tad arī varēs trenēties kā īsti hokejisti. Davids Anšreits, Krišānis Leitis, LTV Tautas sports.